Tad mēs atrodamies dzīvojamā mājas Hiltonai veltītajā pasākumā. Ir liels prieks, ka arī šodien daudz no jums, kas piedalās, šīs iespējas izmanto. Un šodien arī stāstīs par savām iespējām un to, kā viņi jau ir renovējuši savus mājokļus. Jo tas ir pats galvenais sekot līdz iespējām un domāt par nākotni. Tas īpaši dara gandarījumu par to, ka kāds to jau ir izdarījis, jau gūst darba augļus un gūst darba augļus arī nākotnē. Pēdējos gados vien Altuma atbalsta energotāte ir ieguvuši vairāk nekā 600 mājokļu. Tie ir mājokļi, kas jau šodien mūs var priecēt. Un tāpat kā viens no šiem, kas atrodas Rīgā, Tannas ielā 8, kurš priecēja ne tikai iedzīvotājus, mājas iedzīvotājus, bet arī apkārtējo rajonu un arī katru iebraucēju un katru garām gājēju. Tas parāda to, ka mēs varam. Un ja varbūt liekas, ko tad tāda viena mājas renovācija dod, ietekmē, tad visas kopumā viņas dod. Viņas dod ietaupījumu vairāk nekā 93 tūkstoši megavatstundu enerģijas ik gadu un vairāk nekā 25 tūkstoši tonu CO2 emisijas iekonomē, kurus mēs neredam. Un ja liekas vēl nesen, ka klimats ir mainīgs un mēs to neietekmējam, tad šogad mēs to izbaudījām. Mēs izbaudījām ar sausumu, ar nepieredzēto vēl vētru, neparedzētajiem laikapstākļiem. Un šī ir mūsu iespēja, kā mēs katrs no mums spējam ieguldīt nākotnē, ieguldīt zaļākā nākotnē. Un te jāsaka paldies to, ka mēs jau venam vaļā atvesaļošu fondu programmu un daudz dzīvāku mājas siltināšanu. Un ir liels atbalsts no Altuma līdz pat 49% šo māju renovācijā. Un tāpēc es ceru, ka šodien jums šajā pasākumā jūs gūsiet jaunas atziņas, ne tikai teorētiskās, bet arī praktiskās no cilvēkiem, kas to jau ir izdarījuši, kas to jau ir īstenojuši, un kas tiešām ir devis arī lielu paldies viņiem par pienesumu, norādījuši uz lietām, kuras mēs varam izdarīt labāk, lai tā programma ietu raitāk uz priekšu, lai būtu vairāk to māju renovēto, un lai mēs visi varētu dzīvot zaļākā, skaistākā rītdienā. Paldies jums!